Udolkuvā Rīgā spēlētāju mājas. Laukumu atstājam. Armands Pētersons, 8. numurs. Viņa vietā spēlē Vērnēs Apiņš, 11. numurs. Un laukumu atstājam. Aris Taide Bans, 9. numurs. Viņa vietā spēlē. Sergejs Šumejko, 5. numurs. Rīdinājumu saņem futbolklubā Ventspils spēlētājs Abdullahi Alfa,
11. numurs. Zdanje ima Rīgas futbola klubs spēlētājs Jasunke Saito, 99. numurs. Spēlētāji maiņas. Laukuma atstāja Alans Ziņeļņikovs, 8. numurs. Viņa vietā spēlē Ritvars Rūgins, 25. numurs. Laukuma atstāja Jurijs Žigājevs, 7. numurs. Viņa vietā spēlē Eduards Stidenbergs, 14. numurs. Thank you.
Сестёрки! Смешнее!
Thank you.
Rīgas futbola komandā spēlētāja maiņa. Laukumā stāja Roberts Savainieks, 10. numurs. Viņa vietā spēlē Sergejs Varavjovs, 17. numurs.
Oh!
vadītāji Mārnes, Lauku Vārstrai, Abulahi Alpam, 11. Numurs, viņa vietā spēlē Vitālijs Rečickijs, 21. Numurs. Informācija žurnālistiem pēc spēles preses konference notiks basketbola halles preses konferenču zālē 15 minūtes pēc spēles beigām. Informācijas skatītāji, nākošā Vislīgas spēle Ventspilī 22. Oktobrī, sestdien, 15.00, futbolklubs Ventspils tiksies ar futbolklubu Jelgavā. Come on!
kompensācijas laiks 3 minūtes. Paldies spēlētājiem par spēli, paldies skatītājiem par atbalstu. Ilgāk kā pēc mēnesi, 20. oktobrī, 15. stundā.